Labvakar, darbie skatītāji! Ēterā top Latgala. Šodien aprunāsimies par vingrošanu. Mani sauc Jevģēnijs Klimanovičs un vēlos stādīt savu viesi – Aivars Plate. Labvakar! Aivars ir ilgadējās Latvijas izlases treneris, Daugavpils vingrošanas olimpiskā centra vadītājs, Daugavpils ledus sporta skolas vingrošanas treneris. Bet pirms sākam sarunu, kā ierasti, turpināsim ar svarīgāko notikumu apskatu. Pirmais pacients ar vīrusu COVID-19 otrdien tika izrakstīts no Latvijas infektoloģijas centra, jo viņas gadījumā slimība izpaužas vieglā formā. Kopā ar viņu no slimnīcas izies bērns, kuram nav diagnosticēts koronavīrus. Tagad sieviete un viņas bērns tiks novēroti mājās. Pēc izrakstīšanas viņiem 14 dienas būs jāpavada karantīnā. Pirmdien, 2. martā, Latvijā tika apstiprināts pirmais COVID-19 gadījums. Slima sieviete lidoja no Milāns. Ar pārsēšanos Minhenē. Lidmašīnā atradās 140 cilvēki, no kuriem 8 bija Latvijas pilsoņi. Pirmdien Daugavpils pilsētas domē notika civilās aizsardzības komisijas slēgtā sēde, kurā tika runāts par visu pašvaldību un valsts institūciju gatavību pašvaldības teritorijā reaģēt uz iespējamiem pandēmijas draudiem saistībā ar koronavīrus situācijas attīstību. Svētdien valsts neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas saņēma 15 izsaukumus pacientiem ar aizdomām par inficēšanos ar jauno vīrusu. 13 gadījumos tika ņemtas analīzes, bet 4, divi no kuriem no reģioniem, nogādāti Latvijas infektoloģijas centrā. Viens no šādiem pacientiem bija arī Daugavpiliete, kur agrāk apmeklēja Itāliju, Kristīne. Es jūtos ļoti labi, es biju pie ārsta. Pārbaudījos, nav nekāda, paņēma analīzes, nav nekāda simptomu, un es neesmu slima. Kad es biju Itālijā, par to vispār neviens nerunāja, jo tur pagaidām nebija tas ļoti izplatīts, un neviens par to neko nerunāja, un mēs bijām pilnībā mierīgi. Bet, kad atlidojām, tad divas dienas, manuprāt, jā, kaut kā pēc divām dienām mums paziņoja, ka tur aizvēra daudz iestādes uz karantīnu. Ģimenes ārsta man pilnībā pārbaudīja, viņa pateica, ka man nav vispār tādu simptomu, ka jā, nu gadījumā es tur jutīšos slikti, tad ziņot ātrai palīdzībai, bet nu jā, nodevu analīzes, nu viss kārtībā. Saskaņā ar iegūto analīžu rezultātiem meitenei saslimšana ar koronavīrusu COVID-19 nav konstatēta. Sakarā ar slimības izplatīšanos, pansionātu, sociālās aprūpas centru darbinieki, kā arī mediki un pedagogi, kuri ir atgriezušies no COVID-19 izplatīšanas reģioniem, varēs saņemt slimības lapu, pat ja viņiem nav slimības simptomu. Veselības ministre Ilze Viņkele aicināja šo profesiju pārstāvis, kuri atgriezās vai drīzumā atgriezīsies Latvijā pēc brauciena uz Itāliju, Kīnu, Japānu, Dienvidkoreju un Irānu divas nedēļas būt mājās. Amatpersona uzsvēra, ka šajā gadījumā doties pie ārsta, lai atvērtu slimības lapu, nav nepieciešams. To var izdarīt pa telefonu. Izziņai. 3. martā konstatēto inficēšanās gadījumu skaits ar koronavīrusu COVID-19 ārpus Ķīnas pārsniedz 7000 cilvēku atzīmi. Koronavīruss izplatījies jau 60 valstīs. Visvairāk jaunu saslimušo ir Dienvidkorejā, Itālija 2. vietā, 3. Irāna. 29. februārī sākās reģistrācija skolēniem vecumā no 13 līdz 14 gadiem, kuri vēlas strādāt vasaras brīvdienās savās skolās. Tāpat kā iepriekšējos gados, to skolēnu skaits, kuri vēlas piedalīties pašvaldības programmā, ir lielāks nekā plānots. Pēc Daugavpils pilsētas domas jaunatnes departamenta datiem, pirmajās 5 minūtēs no reģistrācijas sākuma savus pieteikumus bija iesnieguši 247 cilvēki, bet līdz 20 minūtei jau 814. Kopumā līdz šim ir saņemti aptuveni 1185 pieteikumi. Šogad plānots nodarbināt 412 skolēnus vecumā no 13 līdz 14 gadiem. Pieteikumus turpinās pieņemt līdz 6. martā, ieskaitot, un rezultāti tiks paziņot 13. martā.
Rēzeknes novada jaunieši ir kā salūds, kā koši spridzeklīši, ne tikai ar spilgtām emocijām, bet arī ar panākumiem darbā un aktivitātēs, teica Rēzeknes novada konkursa jaunatnes gada balva organizatori. Lai godinātu pērnā gada aktīvākos un talentīgākos Rēzeknes novada jauniešus un jaunatnes darbiniekus, kā arī veicinātu jauniešu līdzdalību sabiedriskajā dzīvē, balvas labākajiem pasniegtas jau 4. Gadu. Var redzēt, ka jaunieši cenšas, jauniešiem patīk. Un, protams, arī mums, tie, kuri rīko pasākumu, tas ir kā atskaites punkts. Atskaites punkts nākošajam gadam censties, iet darīt, uzstādīt sev jaunu mērķi un virzīties mērķu sasniegšanai. Konkursam Jaunatnes gada balva 2019 bija pieteikti vairāk nekā 50 nominanti, kuru ieguldījumu jaunatnes darbā, kā arī sasniegumus mācībās, sportā un radošajās darbībās vērtēja attiecīgās nozares profesionāļi. Var pieteikt gan skolotājs, jaunatnes lietu speciālists, sporta skolotājs, var pieteikt arī pārvalde. Respektīvi piesaka tas, kas ar jaunieti sastopas ikdienā. Ja viņš uzskata, ka jaunietis ir aktīvs gan sabiedrībā, gan skolā, viņam visas tiesības un iespējas pieteikt jaunieti un izvirzīt viņu kādai no 8 nominācijām. Pasākuma gaitā suminēts nevien gada brīvprātīgais, gada jaunais mākslinieks, gada skolēnu mācību uzņēmums, bet arī jaunatnē draudzīgākā pagasta pārvalde un daudzi citi. Kulminācija visam pasākumam visa gada garumā, ne tikai šajā vakarā. Tātad konkurss Rēzeknes novada jaunatnes gada balva 2019, aktīvākais jaunatnes gada pagasts, Kaunatnes pagasts. Sveicam! Kaunatnes pagasta jauniešu centra būras vadītāja ir saviļņota. Lai arī centrs pastāv jau vairākus gadus, viņa ar jauniešiem strādā 1. Gadu. Sajūtas brīnišķīgas, jo tas ir par tavu padarīto darbu. Ļoti, nu, tas to nevar paskaidrot, kādas sajūtas. Protams, tur gan darīt. Mēs piedalāmies labdarības pasākumā, mēs staigājam pie pagasta pensionāriem vientuļajiem, gan pie represētām personām. Mēs piedalījāmies sporta, jauniešu sporta dienā. Mūsu jauniešu centru buras, mums ir lapa Facebookā, mēs tur visu rakstām, ko mēs darām, mums tur ir savi atbalstītāji. Es biju ļoti pārsteigta, tas bija kaut kas negaitīts un arī tajā pašā laikā liels gandarījums. Kāpēc esi iesaistījusies kā brīvprātīgā, ko nodarbojies? Es piedalos dažādos pasākumos, palīdzu organizēšanā vai vienkārši kaut kā palīdzu. Un tas man sniedz vairāk enerģijas. Es iegūstu jaunas draugus un tā ir vienreizēja pieredze. Lai izceltu katru jauniešu panākumus un motivētu aktīvi darboties arī turpmāk, visiem jaunatnes gada balvas nominantiem pasniegti godaraksti, bet laureātiem īpašas balvas. Mēs esam vienoti, mēs esam kopā, mēs visu daram un mēs visi dzīvojam Rēzeknes novadā. Bet ir arī trīs lielās balvas, ko ieguvām aktīvākais jaunatnes pagasts, kas šogad ir Kaunatnes pagasts. Viņiem ir iespēja lidot uz Briseli kopā ar 8 aktīvākajiem jauniešiem. Otrās vietas ieguva braucienu uz Stokholmu, arī 8 jaunieši. Savukārt trešās vietas ieguvēja varēs apmeklēt ūdens turisma attīstības centru Bāka. Laureātiem pasniegt arī figūra kāpnes, kas simbolizē izaugsmes iespējas, bet tās pakāpieni mērķus, kurus sasniedzot, var kāpt arvien augstāk. Šogad 30. maijā notiks pasākums, kas jau ir kļuvis par tradīciju, baznīcu nakts. Šajā dienā ik viens varēs apmeklēt draudzes, kas piedalās pasākumā. Piezīme. Šogad šī pasākuma ietvaros notiks akcija. Apceļosim baznīcas. Visi tā dalībnieki varēs centralizēt apmeklēt vairākas baznīcas, kas atrodas dažādās vietās. Akcijas laikā aktīvākie dalībnieki varēs savākt pasmarkas par baznīcas apmeklēšanu un pēc tam piedalīties vērtīgu balvu izlozē. Piebilstam, ka šogad baznīcu nakts pasākumi Latvijā notiks jau 7. Reizi. Katru gadu tajā piedalās vairāk nekā 100 draudzes visā Latvijā. Be!
Daugavpils. Встречай самый шумный, радостный и самый вкусный праздник – Масленицу! Spilgti, jautri un skaļi. Februāra pēdējā sestdienā daugavpilieši pavadīja ziemu un sveica pavasari, neaizmirstot par plašo pankūku nedēļu. Masliņica ir svētki, kas saglabāti no seniem laikiem. Tos svin nedēļas laikā pirms gavēņa. Un populārākais ēdiens šajās dienās, protams, ir pankūks. Pankūks, vienkāršs vai pildīts, rauga pankūks, izvēlēs pats. Daugavpilī Masliņicu mīl un pilsētnieki katru gadu ierodas vienības laukumā, lai priecātos. Šajā dienā pilsētniekiem bija iespēja satikt māksliniekus un piedalīties daudzos konkursos. Viens no tiem, vismīļākais, bet visgrūtākais, ir Masliņicas staba iekarošana. Kā likums, ne visi to paveic. Balvas tiek piešķirtas tikai vislabākajiem. Un, protams, kāda pankūku nedēļa bez pankūkām? Tikko uzcepta, kā liekt savu tādu prieku? Šajā dienā vienības laukums parvērtās par īsto plašo Masliņicas valstību. Uz skatuves uzstājās radošās grupas, tostarp viesi no Sanpēterburgas. Un daudzi neliedza savu dejošanas prieku. Kāds mērīja savus spēkus un mēģināja apgūt jauna veida sportu soļošanu. Vārdu sakot, tas bija jautri. Un paldies par to svētku organizētājiem, Krievu kultūras centram, kā arī Daugavpils pilsētas domas kultūras pārvaldei. Šī gada septembrī Daugavpils vingrošanas olimpiskais centrs svinēs lielu jubileju. 10 gadi ir pagājuši no tā dibināšanas dienas. Visākās no tīras lapas, un pēc 10 gadiem sporta un mākslas vingrošanas grupās nodarbināti vairāk nekā 280 jaunie sportisti. Pēdējo 3 gadu laikā centra audzēkņu kraikasē ir papildināta ar 12 zelta, 9 sundraba, 1 bronzas medaļu, kā arī 3 uzvarētāja kausiem. Un Latvijas vingrošanas federācijas turnīrā olimpiskās cerības atkal ir triumfāla uzstāšanās. Bet turnīrā Winter Cup 2020, kas notika Lietuvā, un tajā piedalījās 200 sportistis no Lietuvas, Krievijas, Vācijas, Lielbritānijas, Sīrijas un Latvijas, mūsu vingrotājs ieguva 4 godalgas – zelta, sudraba un bronzas nominācijās. Plātskungs, kā jūs vērtējat šo gadu? Nu, tāds sezonai veiksmīgs ļoti gadiņš sanāca mums. Sākām, protams, tā kā jūs pateicāt, ar vingrošanas olimpisko centru, bet šobrīd tie visi sasniegumi audzēkņu var pierakstīt sportskolai, Daugavpils ledus sportskolai, jo tieši no šīs sportskolas mēs arī startējam sacensībās. Ja, un pateicoties Daugavpils ledus sportskolai, mums ir iespēja piedalīties, mums ir iespēja visādā palīdzībā. Ja, un līdz ar to tie sasniegumi tīri ir pateicoties tam, ka mēs esam sportskolā iekšā. Un jūsuprāt, kāpēc sporta mākslas vingrošana, sporta veids, kas nav vēsturiski bijis populārs pilsētā, ir spējis veiksmīgi attīstīties? Nu, pirmkārt, pilsētā nebija tāds sporta veids kā vingrošana. Ja. Tas tika atvests no Rīgas. Un, ja mākslas vingrošana vispār nekad nav bijis Daugavpils pilsētā, tad sporta vingrošana tikai kādus 40 gadus apmēram atpakaļ bija vēl pilsētā kā sporta veids, ja, bet tas jau sen bija, teiksim tā, izmiris un šobrīd tas tika atvests. Un šeit bērni ir ļoti tādi talentīgi tieši uz, teiksim tā, šo sporta veidu, jo katrs sporta veids prasa kaut kādu savu audzēkņu sagatavotību, kaut kādu savu raksturu īpašības, fiziskās īpašības. Un tā sakrīt, ka Daugavpils pilsētā ir daudz tādu audzēkņu, no kuriem var veidot atlasi tieši. Ja? Un pateicoties šai atlasē, arī veidojās rezultāts. Uh-huh. Un kā jūs vērtējat, kādi būtu tās ieceres, tie plāni nākamajiem 5 gadiem?
Nu, plāni mums, protams, ir visgrandiozākie uz priekšu, bet laiks, protams, rādīs, kā viss tas izdosies, jo arī pagājušais gads tiešām mums izdevās ļoti veiksmīgs, tika uzvarēt Latvijas jaunatnes olimpiāde. Latvijas čempionātā no iespējamām trim kategorijām divas tika uzvarētas, un tas, protams, bija ļoti veiksmīgs gads priekš mums, bet mēs atkal skatāmies tālāk uz priekšu. Un katra nākošā paudze, mēs ceram, ka nāks ar augstākiem rezultātiem nekā iepriekšējā, jo tas ir saistīts tieši ar zāles aprīkojumu, ar iespējām, kādas tik dotas audzēkņiem, jo tā kā mēs uzsākām šo darbību, diemžēl mums nebija tādu iespēju un nebija tāda aprīkojuma. Bet, kā jau es minēju, pateicoties tieši gan pilsētas atbalstam, gan sporta pārvaldes, gan pirmkārt arī Daugavpils ledus sporta skolas atbalstam, mums tika iegādāts arī tagad decembrī jauns vingrošanas paklājs, mums ir iespēja arī rīkot beidzot savas sajancības uz vietas, un līdz ar to audzēkiem ir lielākas iespējas, līdz ar to, es domāju, arī augsts rezultāti. Turpināsim šo sarunu pēc dažām sekundēm. Jau 5. Gadu Daugavpilī noritēja startautiskais turnīrs makstas vingrošanā – Daugavas Loki 2020. Uz doto mirkli pieteikušās gandrīz 300 vingrotājs no dažādiem Latvijas klubiem un sporta skolām, kā arī vingrotājs no Lietuvas, Baltkrievijas, Igaunijas un Beļģijas. Sacensības noritēs divas dienas un savu meistarību demonstrēs gan mazās vingrotājs, kuras dzimušas 2014. Gadā, gan pieaugušās sportistes vecumā no 16 gadiem un vecāks. Plāts kungs, medaļas ir mūsu! Nu, es tā ļoti ceru. Jā. Parasti pirms sajancībām treneri un audzēkņi, nezinu, tas ir tāda tā kā mājiņticība vai kas, bet nerunā par sasniegumiem, par rezultātiem. Mēs ļoti ceram, mums ir tiešām arī talentīgas vingrotājas, uz kurām mēs ceram arī mākslas vingrošanā. Un mēs ļoti ceram, ka viņas pienesīs savu devu un, teiksim tā, būs tiešām labs izdevies turnīrs, jā, ar labiem rezultātiem, un es domāju, ka viss sanāks. Uh-huh. Un sakiet, kas ir mūsu konkurenti galvenie? Sporta, vingrošanā, teiksim, tā lielākais konkurents vienmēr ir pats sev, jā, jo šeit nenotiek cīņa tik daudz ar pretiniekiem, cik pašam ar sevīm. Jā. Kā tu spēji koncentrēties, kā tu spēji sevi savākt īstajā brīdī, tad, kad tieši jānodiek tai nodošanai uz atzīmi. Līdz ar to vingrošana ir, teiksim tā, vairāk cīņa pašam ar sevīm. Jā. Un te konkurence ir pats, kā kurš tiks galā ar uztraukumu, un cevišķi tas saistīts ar mazajām vingrotājām. Jā. Kā viņas tiks galā ar uztraukumu, kad priekšā iznāks skatītāji daudz priekšā un mēģinās parādīt to labāko sniegumu, vai tas izdosies vai nē, vai izdosies precīzi sevi koncentrēties uz to piegājienu. Tāpēc tas mums ir skaitās lielākais tāds konkurents. Un sakiet, Daugavpilī vingrošana ir jauns sporta veids, bet rezultāti jau ir. Un vai šodien var runāt par to, ka tuvākajos 5-10 gados mēs redzēsim mūsu sportistus visnozīmīgākajos starptautiskajos turnīros, gan Eiropā, pasaulē, varbūt arī olimpiādē? Jā, protams, mums jau arī šobrīd ir tā, ka ja mākslas vingrošanā nedaudz vēl pietrūkst līdz tam, tad sporta vingrotājs ir tā, ka šobrīd 6 meitenes ir Latvijas izlasē dažādās vecuma grupās. Viena no tām pieaugušā arī Noļinovā startējas pavasarī Parīzē Eiropas čempionātā Latvijas izlases sastāvā. Tā ka mēs jau sākam iziet uz šo starptautisko arēnu. Bet, kā jau minēju, mums saistībā ar to, ka katra nākošavā paudze ir lielākas iespējas, nekā tā kā šis sporta veids ir jauns. Viņiem ir dotas, tiek dotas jā, zālē lielākas iespējas, līdz ar to būs arī augstāka rezultāti. Mēs ļoti ceram, ka mums jaunās jau vingrotājas, kuras sasnieguši šobrīd to pre-junioru vecumu un junioru, ka viņas pienesīs rezultātu ne tikai Latvijas mērogā vai vienkārši starptautiskos turnīros, bet arī nopietnās sacensībās kā Eiropas pasaules čempionāta olimpiādas, jo pretējā gadījumā tad jau atkrīt tas moments, kāpēc tā motivācija, kam te mēs gatavojamies, jā, jo beigās tas jebkuram augstas klases sportistam galvenais mērķis ir olimpiāde. Turpināsim šo sarunu pēc dažām sekundēm.
Jebkura sporta attīstībā ir nepieciešams finansējums. Sagatavošanās, dalības sacensībās, ekipējums, tas viss prasa līdzekļus. Turklāt vingrošana ir gan individuāls, gan komandas sporta veids. Sakiet, Plāckungs, bez kā palīdzības nebūtu iespējama vingrošanas attīstība mūsu pilsētā un tā projekta, ka vingrošana uzsākšana kopumā? Nu jā, te, protams, ir jāpateicis pirmkārt sporta skolai. Šobrīd tā ir Daugavpils ledus sporta skola, kurā mēs atrodamies. Un paldies, jāsaka, te administrācijai un visiem, kas mūs atbalsta. Diezgan draudzīgs kolektīvs šobrīd ir tā, ka pierreiz varu visiem arī pateikt, ka jebkurš, kurš dzīvo Daugavpils pilsētā vai Daugavpils apkaimē, nāciet droši uz Daugavpils ledus sporta skolu, jo te ir vingrošana, daislidošana, hokejs, nodarbojoties tiešām jauki treneri, profesionāli, labs kolektīvs un labi mūs atbalsta, teiksim, tā administrācija, un līdz ar to mums ir iespēja braukt uz šīm saimniecībām, iespēja iegādāties ekipējumu nepieciešamo. Ja. Protams, te arī bez sporta pārvaldes atbalsta arī nenotiks, jo šobrīd, piemēram, pamats uz Eiropas čempionātu, tas, protams, būs pateicoties tikai sporta pārvaldes atbalstam, ja, gan finansiālam, gan tīri arī palīdzībā dažādos tādos jautājumos, kas ir kās organizatoriskie jautājumi. Ja. Tā kā te visi kopumā, teiksim tā, te tāda kopēja darbība notiek uz to, lai tas sportists ar treneri, kuram tiešām tie sasniegumi var aizbraukt uz tām saimniecībām, labi sagatavoties un pie tam vēl arī nu, labi ekipēts, lai viņam būtu visas iespējas labi nostartēt. Un sakiet, ar ko viss sākās? Kā varbūt tas bija sākumā un kā tas ir tagad? Kāda ir starpība ekipējumā, finansējumā? Un sajūtās. Nē, nu jā, nu sākums jau bija tāds, kad atbrauc viens pats no Rīgas un nav īsti, teiksim tā, ne vingrošanas zāles, ne aprīkojuma, tajā laikā arī audzēkņu nav, ja, un tas viss sākās ar tādu jautājumu zīmi, izdosies vai neizdosies, ja, un tad, kad tagad tu ienāc zālē un redzi, cik daudz bērnu nodarbojās gan vispār attīstošajās grupās, gan tieši sporta skolā, kā uz rezultātu sasnieguma, protams, ka ir tāda labsajūta sajūta, cik skaisti šobrīd izstās tāda zāle, jo tāda zāle tuvākās Latgales reģionā vispār nav, jo tuvākā ir Rīgā, jeb blakus Viļņai, ja, tādas vingroši kā vingrošanas zāles. Ja, jo tas tiešām ir liels sasniegums, ka mums ir tāda zāle un ka ir audzēkņi. Ir iespēja nodarboties šiem skaistiem sporta veidiem. Tad sakiet, varbūt ir iespēja uz Daugavpili braukt arī no citām Latgales pilsētām, vai tas jau notiek? Jā, tas jau notiek no tuvākajām pilsētām, diemžēl, kuriem nav pieejami, gan mums brauc no Preiļiem, gan no Krāsnavas, gan no Līvāniem, jā, brauc audzēkņi. Diezgan tālu brauc, jā, lai speciāli nodarbotos mūsu zālē, jo zinot, kā atsauksmes, kādas ir labas atsauksmes un kā var arī kaut ko sasniegt, protams, tas ir ļoti grūti gan finansiāli, gan fiziski priekš vecākiem, jā, jo tiešām to bērnu vest, jo viņam jau nodarības nenotiek tur vienreiz nedēļā, viņam tomēr diezgan regulāri jāapmeklē šīs nodarības. Bet tomēr ir vecāki, kas nepadodās, un paldies, protams, arī viņiem par to. Paldies, Plāckungs, bija ļoti interesanta saruna, daudz ko jaunu priekš sevis arī uzzināju, ceru, ka arī jūs, dargie skatītāji, lai jums jauks vakars un uz redzēšanos!